Pukinskim ir vieta šobrīd kā ģenerālsekretāram Latvijas futbola federācijā. Paskatīšos, vai tu atbildēsi diplomātiski vai tomēr konkrēti. Nu? Šobrīd viņš ir ģenerālsekretārs, kuram ir iedots pilnvaras likumos un statūtos neatrunātā veidā un turpina pildīt šo amatu līdz šodienai. Tu vēlreiz viņu ņemtu sev blakus? Nē. Nu, redz, beidzot skaidrība, ja? Beidzot skaidrība. Kāpēc? Nē, nu ir kaut kādas lietas, ja? Nu, runā par sevi. Kā, nu, nonākot arī šajā atbildīgajā amatā, ir kaut kādi, bija kaut kādi uzdevumi, kurus es sev biju nolicis, kur ir jāaizpilda. Un jā. Skaidrs, ka šai sinerģijai prezidentam ar cilvēkiem viņam apkārt ir jābūt tādā, lai tavas idejas, tu esi pārliecināts, ka tiek realizētas un tiek īstenotas tālāk. Jo prezidenta galvenais uzdevums ir, kā mēs zinām, attiecības gan ar valsti, gan ar pašvaldībām, jā. Gan ar starptautiskiem partneriem, kurus arī es uztvēru kā savu to galveno lomu tajā sākotnējā posmā un tad tālāk jau virzoties dziļāk un dziļāk futbola federācijas ikdienā bija skaidrs, ka ar to vienu man nepietiks un lai es spētu aiznest tās savas pārmaiņu vēsmas tālāk, man tomēr ir jāiesaistās tajos procesos daudz dziļāk, lai viņas pieskatītu un rūpētos par to, lai viņas tiktu novestas līdz rezultātam. Jo galvenais jau ir rezultāts gan uz laukumu, gan arī kaut kādās pārmaiņu procesos federācijā. Visu raidījumu skaties kopā ar Auto Capital un Go Life vitamīniem 360 TV un Shortcut Films.